Sveiki! Šī video vietā mani sauc Žana. Gatavošu vaniļas suflē. Man vajadzēs olas, cukurs, vaniļas cukurs, piens, milti un sviests. Olu dzeltenums saputo ar cukuru. Un vaniļas cukuru. Vai nu var izmantot arī naturālu vanili. To visu saputo, tad pievienoju miltus. Rūpīgi samais un maisot atšķaida ar karstu pienu. Stipri siltu pienu, nevis karstu. Lieku uz uguns un vāru uz lēnas uguns. Visu laiku maisot, līdz masa sabiezē. Kad tikko masa sabiezē, ļoti rūpīgi ātri jāmais. Ja veidojas kaut kādi mazi kunkulīši, tad var arī caur sietu viņu izbērst. Tagad sagatavošu olu baltumus. Saputošu stingrās putās. Un pie olas baltuma uzmanīgi iemaisu karstu masu. Uzmanīgi maisot no apakšas uz augšu. Tā kā iecilā. Ietalkoju formiņu ar sviestu. Un tajā kārtoju suflē. Veidu lieku jau sakarsētā krāsnī uz 200 grādiem. Pagāja 13 minūtes. Ieslēgt bija augša un apakša. Lūk, un burvīgs, smuks suflē. Suflē, tas ir tāds pufīgs pīrāgs. Vienmēr cepeškrāsnī viņš ir ļoti liels, divreiz dubultojās. Kad izņem ārā no krāsnes, viņš paliek mazāks. Garša ir ļoti, ļoti maiga. Nu, tā ir tā kā biskvīts, bet ļoti, ļoti maigs. Var arī viņu ēst ar pienu, vai nu ar kādu saldu mērci, vai nu ar putu krējumu. Vaniļas suflē gatavs, lai labi garšo.